Sveiki! Šodien pie mums ir Andrejs, un viņam ir notikušas lielas izmaiņas viņa dzīvē. Viņš ir atbrīvots no dažādām atkarībām un arī no nepiedošanas. Kāda agrāk bija tava dzīve? Neredzēju nekādu dzīves jēgu, nebija motivācija ne strādāt, ne sportot, nekāda dzīves jēgas nebija. Es neredzēju nekādu dzīves motivāciju, nekam pilnīgi. Bezvēdzību. Un tavā dzīvē bija arī atkarības. Kādas tev atkarības bija? Atkarības bija alkohols, cigaretes, zāles pīpēšanas. Un cik daudz tu lietoji tās atkarību izraisošās vielas? Alkoholus lietoju piekdienu, sestdienu, svētdienu. Pīpēju katru dienu un zāle pīpēšana arī bija arī piekdienu, sestdienu. Kā kur dienu. Vai cēloņu uz tavām atkarībām varētu meklēt bērnībā? Jā, pilnīgi noteikti. Tas bija, bija kā no vecākiem, kā paraugs, lieta alkohola, gan pīpēja, dzēra. Kāda vispār bija tava bērnība? Drausmīga. Un bērnība bija drausmīga, es biju sists. Mani aizkāra, man nebija ko ēst. Es dzīvoju nabadzībā. Man vecāka bija sita. Es jūtos vientuļš. Es jūtos, ka es neesmu vienam vajadzīgs. Un, jā. Vientuļš. Man bija ļoti liela mazvērtība, man bija bailes. Es domāju, ka es neko neizdarīšu savā dzīvē, es neko neizmainīšu savā dzīvē. Kā tu uzzināji par Dievu? Man divas meitenes uzrunāja uz ielas, es gāju pa ielu, pīpēju, runāju pa telefonu, viņas man uzrunāja. Pastāstīja par Dievu, kā viņi piedzīvoja Dievu, tad viņas man uzaicināja uz grupiņu, gan no dievkalpojumu. Un tā esmu šeit. Kā tev bija pirmo reizi atnākt? Uz dievkalpojumu, uz grupiņu. Kā tas notika? Pirmajās, kad es atnācu uz grupiņu, es biju ļoti bailīgs. Nezināju, kas notiks, kas te būs. Es ganīs vispār nerunāju nevienu. Es biju klus, ļoti klus. Un man dievkalpojumu patika, kā mācītājs runāja. Ļoti mani uzrunāja. Kas notika pēc viena no dievkalpojumiem? Es pīpēju zāli tajā laikā. Es dzēru aliņu un es izvēmos. Un no tā laika es vairāk nelietoju šīs lietas, tās atkarības. Tad tu tādā veidā atbrīvojies no zāles pīpēšanas? Jā, bet no tā laika es vairs zāli nepīpēju. Gan alkoholu nelietoju un zāli nepīpēju. Es kalpoju draudzē, atmetu pīpēšanu, gan kalpoju grupiņā, kalpoju cilvēkiem. Tas bija ļoti garš ceļš, kā es to darīju. Stāstīji, ka tev bija grūta bērnība un tev droši vien arī bija nepiedošana saviem vecākiem. Jā, man bija ļoti liela nepiedošana. Nevar vecākiem ilgus gadus piedot. Man bija arī jebkuriem cilvēkiem nepiedošana. Es ļoti bieži apvainojos arī katru sīkumu kolēģiem, draugiem, paziņiem, māsīs, brālēriem, visiem saviem radiniekiem. Es nevarēju viņiem nevienam piedot. Kalpojot raudzē, kalpojot grupiņa, es sāku. Tad man aizgāja tā nepiedošana. Tad sanāk palīdzot citiem cilvēkiem, tev aizgāja projām tā apvainošanās un nepiedošana. Jā, jā. Darot, kalpojot. Un tu teici arī, ka tev bija vientulība, kad jūties vientuļš agrāk. Un kā tagad ir? Tagad man nav vientulības. Es aizstāvu vietu visādās aktivitātes. Tur daru sportoju, man ir darbs, man ir attiecības ar Dievu, man ir draudze, man ir grupiņa. Vai tu domā, ka Dievs tev arī palīdzēja atbrīvoties no vientulības? Pilnīgi noteikti. Man Dievs palīdzēja atbrīvoties no vientulības. Jā. Vai tu jūti tagad arī kaut kādu tukšumu sajūtu sevī? Vairāk nav man tukšums. Es esmu piepildīts ar Dievu. Man ir Dieva vārdu. Kādas izmaiņas tev bija tad, kad tu pieņēmi Jēzu Kristu par savu glābēju? Pirmā lieta bija alkohols, otrā lieta bija tas bija narkotikas, jeb zāle pīpēšana, un trešā lieta bija jāpacīnās. Jā, tā ir pīpēšana. Ko tu gribētu novēlēt citiem cilvēkiem, kas klausās tavu liecību? Dievs izmainīja manu dzīvi, un Dievs var izmainīt jūsu dzīves.